Re, viss ēters ir te! Mākslas stacija dubulti pārvērtusies līdz nepazīšanai. Telpas vidū sakuplojusi vībotņu pļava. Mākslinieca Anna Aizsilniec sasējusi slotiņās vairāk kā 14 tūkstošus ar sirpi nopļautu vībotņu, sakārtojot tās īpašā ritmā pa saulē un gleznojot ar šo pļavas puķu krāsu. Es sāku domāt par izstādi, sapratu, ka, nu, ka visas manas domas jau kopš es dzīvoju laukos 4 gadus jau gandrīz ir saistīts ar... Nu, ar tiem procesiem, kas man apkārt, vībotnes tika izmantotas agrāk krāsošanai, no viņām ieguva tādu asfaltu melnu toni vai arī zaļgan melnu. Pašai gatavojot neizdevās tik tumšs šis tonis, tādēļ es piejaucu krāsai nedaudz pigmentu. Un tad ar šīm slotiņām tad sāku, nu, tad gleznoju. Izstādes centrā likta vībotne ar tās plastisko formu un iegūstamo pigmentu, kā arī kultūrvēsturisko mantojumu, jo vībotnes ir ļoti nozīmīgas, gan kā dziedniecisks, gan psiholoģiski atjaunojošs līdzeklis. Šī instalācija saucās pa saulei, jo es esmu sapratusi, ka visas lietas tomēr darot pa saulei labāk veicās. Šeit ir 4 debes puses un tas centrs, kurā var iekāpt un pamēģināt, kā tas ir, apgriezties nevis kaut kā pagadās, kā sanāk, bet apzināti pa saulei. Pati Anna Aizsilniec ir mainījusi identitāti. Līdz 2014. Gadam zinām, kā Ingrīda Zābere. Viņa ir izcila grāmatu un žurnāla dizaina autore, iegūs maģistra grādu modas dizainā un izveidojis apģērbu zīmolu Recycle LV. Viņa formu meklē un atrod kā gatavu ļoti daudz kur. Nu, visuzskatāmākais atkal ir jau šie apģērbi, ieraudzīt formu vīriešu kreklā, kā veidot jaunu apģērbu gabalu. Un tas ir tas, kas saista arī ar šo vībotņu izstādi. Ieraudzīt formu vībotnēs, ieraudzīt formu tradicionālajā, visā tajā milzīgajā mantojumā, kas ir saistīts ar vībotnēm. Tajā zīmējumā es gribēju parādīt, ka šī saulīte, viņa ir arī vertikāla, un viņa ir uz visām pusēm. Viņa nav telpiska, bet sfēriska, un tā sirds mums ir starp zemi un debesīm. Un tā mūsu dzīves, tā būtība ir šajā, nu, katrā mirklī. Mākslas stacijā dubulti vībotņu smarža būs sajūtama līdz nākamā gada februārim. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.